Čau visiem, laivs šodien pirmdienā, šoreiz laicīgākā pārasti, un šodien parunāsimies par to, kas notika nedēļas nogalē par Premjerlīgu, un pieskarsimies arī tēmām par to, vai Angļu komandām ir pārāk daudz šie turnīri, un vai netiek pārāk noslogoti, tāpat arī ieskatīsimies, kas notika šajā nedēļā saistībā ar kausiem Anglijā. Bet sākšu ar to, ka pirmkārtām visiem čau, ja droši ir kādi jautājumi par futbolu, tā kā arī tuvojās Čempionu līgu, varat uzdot arī jautājumus par Čempionu līgu, bet ja kāds futbola jautājums, tā kā droši atstāja savu komentāru, centīšos uz to arī atbildēt. Un tad pirmā šīs dienas tēma, vai Angļu komandām ir pārāk daudz turnīri? Un tur mēs varēsim arī tagad ielūkoties. Nu, ja mēs paskatāmies no, teiksim, tā top 6 komandām, kas mums ir, principā pārsā arī tās komandas, kas dominē pēdējos, nu, pēdējā desmitgadē vismaz noteikti, tad, protams, Liverpoole, abas Manchesteras komandas, tāpat arī Tottenham Hotspur, Chelsea, Arsenals, tā kā trīs Londonas komandas, divas Manchesteras komandas un attiecīgi no viena no Liverpools. Tā šīs te 6 komandas arī pārstrā attiecīgi diktē notikums Anglijā, un vienmēr ir tiek runāts par to, vai Anglijas komandām nav pārāk daudz turnīru, jo, kā zināms, Anglijā ir divi kausi. Viens ir šis te sauktais Carabao kaus, jeb attiecīgi jau šis te līgas kaus, un otrs, protams, FA Cups, jeb Anglijas kaus. Nu, Anglijas kaus ir skaidrs prestižāks, līgas kaus mazāk prestižs. Anglijas kausā piedalās pilnīgi visas komandas, kas ir Anglijā. Līgas kausā piedalās šīs top 4, top 4 līgas. Nu, tad paskatīsimies, kas šodien ir šobrīd no, piemēram, top 6 komandām, kas ir palicis, kurām komandām kas ir palicis. Pirmkārt, tās komandas, kas ir vēl visos turnīros, viena tāda ir Manchester City komanda, viņa skaidrs vēl spēlē Premjerlīgā, viņiem vēl Anglijas kausā, 28. janvārī jāspēlē pret Burnley, Anglijas līgas kausā viņiem jāspēlē pret Burton Albion, skaidrs tur būs vienkārši, pirmais mačs tika uzvarēts ar 9-0. Tā kā šie te divi, šeit skaidrs, ka iekļūšana finālā, tāpat arī pret Burnley, nu, pret Burnley jau pret Premier League komandu vardās. Tā, es atvainojos, neliela aizciešanās bija. Un, attiecīgi, jau mums Čempionu līgā jāspēlē pret Schalke Manchester City komandai. Tā kā viņi spēlē visos 4 turnīros, un šobrīd skaidrs iekļūšana finālā Anglijas līgas kausā, pēc tam arī turpinās Anglijas kausa. Premier League vēl jāatzinās pakaļ Liverpoolē, un spēk tie īstārāti. Skaidrs, ka tagad nākamajā spēlē pret Burton var spēlēt ar otro sastāvu, un Manchester City ir pietiekami dziļa rezerve, viņi to var atļauties. Kas tālāk? Tālāk Tottenham Hotspur. Šobrīd viņi vēl atrodas Anglijas kausā, jāspēlē pret Crystal Palace, atrodas Anglijas līgas kausā, atbildes spēlē pret Chelsea, pusfināls, sarežģīts mačs, un jāspēlē, protams, arī Čempionu līgā, viņiem attiecīgi atslodēja fināls pret Dortmunds Borussiju, arī ļoti sarežģīts mačs. Šobrīd viss neapskaužamākā situācija noteikti ir Tottenhams komandai, jo šobrīd Sons nevarēs palīdzēt vismaz līdz februāra sākumam, viņš Āzijas kausā, Keinam trauma vismaz līdz marta sākumam, tāpat arī Dele Alli vakardien muskuļa trauma, vēl nav zinām, cik ilgi izlaidīs Dele Alli, Dembele devies projām uz Ķīnu spēlēt, Vanjama arī savainojots, Lukas Moura savainots, nav gatavs pilnībā spēlēt, Dajers tikko atgriezies no savainojuma, tā kā milzīga lazarete ir Tottenhams komandai. Un šobrīd viņi vēl atrodas visos turnīros, un negribētos arī kādreiz pieņem viņiem no turnīriem mest ārā, līdz ar to viņiem arī šobrīd sarežģīta situācija, vai spēlēt, pieņemsim, pret Chelsea atbildes mačā ar otro sastāvu, bet kāds būtu otrais sastāvs vakar, arī nebija, spēlē pret Fulham arī nebija īsti uz soliņu tādu spēlētāju, kurus, nu, pirms tam tiešām, atkal sakot, būtu bijis baigi bieži dzirdējis. Tā kā Tottenhamai arī visu turnīru vēl. Tālāk par Chelsea. Chelsea vēl ir visos turnīros. Tiesa, gan līgas kausā viņiem pirmajā spēlē zaudējums pret Tottenham. Ir jāspēlē 4. raundā Anglijas kausā pret Sheffield's Wednesday komandu. Chelsea spēlēs pret Tottenham's Hotspur atbūs maču 24. janvārī tas. Un attiecīgi jau Eiropas līgā jāspēlē pret, ja nemaldos, Malmo. Jā, pret Malmo spēlē Chelsea. Tādā viņi arī visos trijos
vēl turnīros. Kas notiek ar Chelsea? To mēs pieskarsimies vēl nedaudz vēlāk, jo Chelsea arī savas problēmas, tieši par to arī gribu parunāties. Bet tad ir citas komandas, kuras jau ir izstājušās. Arsenals pagaidām spēlē Anglijas kausu, viņiem spēle pret Manchester United. Ļoti skatāma spēle būs 25. Janvārī, piektdien. Viņi izstājās no Anglijas līgas kausa pret Tottenham Hotspur, zaudēja Ziemeļu Londonas derbijā, bet viņiem jāspēlē jau ir pret Borisovas Bati, pret Bulgāru komandu, Eiropas līgas jau tālāk 16. Finālā. Viņi ir vēl palikuši trijos turnīros. Manchester United, komanda, kas ir šobrīd izstājusies no līgas kausa, viņi līgas kausā izstājās pret Derby County, ja es nemaldos. Viņi ir, protams, Premier līgā vēl, ir palikuši arī Champions līgā, viņiem jāspēlē par Parīzi, jā, pret Derby County izstājās 17 metru soda sitienu sērijā, un šobrīd pret Arsenalu jāspēlē Anglijas kausā. Tā kā viņiem ir trīs. Bet Liverpool, kur iet pirmā pa Premier līgu par augšgalu, šobrīd vēl ir tikai palikusi Champions līgā un, protams, Premier līgā, kur viņi skrien prom. Nu, tad kāds ir pārsvars? Ja mēs skatāmies no kadras komandas atsevišķi, es domāju, no Manchester City skaidrs. Viņiem vajag tituls un viņiem ir dzirds soliņš, viņi var atļauties spēlēt arī visos turnīros. Skaidrs nogurst arī City, bet viņi ar savu soliņu var atļauties. Tad komanda kā Tottenham, un zinot šī brīžo situāciju ap to, kad komandai nav naudas, lai iegādātos nevienu arī jaunu spēlētāju šobrīd janvāra periodā, viņiem būs ļoti, ļoti sarežģīta šobrīd situācija. Nu, reālajā situācijā skatoties, kāds no turnīriem būs jāziedo. Vai būs Anglijas kausa? Līdz kausa it kā negribētos, pirmais mačs uzvarēts pret Chelsea. Nu, tagad ziedot kaut ko, bet arī jāspēl fināls pret Manchester City. Nu, par 99%. Tā kā arī sarežģīta situācija Tottenhamai. Bet nu, es pieņemu, ka kādā kausā ies ar rezervistiem. Chelsea ir Arsenal, daļa tā, ka viņi spēlē Eiropas līgā, varbūt nedaudz citādāk situācija. Eiropas līgā vēl var ar otro komandu spēlēt pirmos raundus, kur pretim nāk varbūt tās netik spēcīgas komandas. Teiksim, pret Malmu un par Batu varētu spēlēt un vajadzētu spēlēt, atļauties spēlēt ar rezervistiem. Patīkama situācija Unitedam ir izstājušies no līgas kausa. Teiksim tā, ka nu, līgas kausa nav tik prestiža, bet palikuši Anglijas kausā. Viņiem certajā raundā jāspēl pret Arsenalu. Jautājums arī, kā noslēgsies šis mačs. Es domāju, arī Parīze šobrīd nav īpaši priecīga par izlozi, jo Anglijas titulētākā komanda Manchester United 7 spēlēs 7 uzvaras pret Solskjaer vadībā. Līdz ar to šobrīd viņiem arī iet sezonu uz augšu. Protams, Liverpool izstājusies no divām. Un es domāju, vislabākā situācija šobrīd ir Liverpoolai un Manchester City. Komandām, kas ir viena komanda, kas ir visos turnīros, viena komanda, kas izstājusies jau no diviem vietējiem kausiem. Kāpēc? Jo Liverpool var šobrīd koncentrēties tikai uz vienu, var koncentrēties uz Premier League, ko viņi vēl nereiz nav uzvarējuši. Manchester City ar savu ziļo rezervu var koncentrēties uz visiem tituliem, kurus pa ceļam var pagrabt. Tā kā skaidrs, ka šobrīd ļoti bieži arī izskan angļu medijos un laikrakstos, kā zaudēt savu šo te vērtību Anglijas kausu. Un Anglijas līgas kausa vispār nekad nav iegūsto savu prestižu, bet tās Anglijas kausa, jebkurā gadījumā, sāk arī zaudēt savu prestižu. Tā kā, piemēram, nu, nav tas īsti tāds turnīrs, kurā gribi spēlēt, bieži vien spēlē rezervē arī lielākas komandas. Runājot par Chelsea, tā kā par kausiem, tas apmēram tā skatīsimies, vai kāds būs reālajā dzīvē, vai kādai no komandām tas būs plus, ka viņas būs izkrituši vai nē. Skaidrs arī krītot ārā, tu iedragā savu mentalitāti un tas arī tiek bojāts, bet es pieņemu, ka sarežģītāk klāsies Tottenhamai, zinot viņu pēdējos šos te traumu un milzīgas lazaretes, tas viņiem varētu būt milzīgi sarežģītī. Runājot par Chelsea, šobrīd Mauricius Sarri izteicās. Jā, tādu, kā lai pasaka, nevis riskantu, bet manuprāt pat muļķīgu teikumu pateica par to, ka šī te komanda ir ļoti grūti motivējama un spēlētājs ir tiešām ļoti sarežģīti nomotivēt uz spēli. Un, kāpēc es domāju, ka tas ir muļķīgi? Jo, nu, mēs tā pastīsimies, tā ir reāli treneri, tas ir treneri tiešais pienākums – motivēt spēlētājs spēlēt. Jā, par to pašu runāja arī Jose Mourinho, ka spēlētājiem, redzot zem kādas komandas spēlē, redzot kluba emblēmu, viņiem ir jāspēlē, jāsaprot, kur viņi spēlē, zem kāda branda, zem kādas komandas, zem kāda aizmugurs, bet jebkurā gadījumā attiecīgi spēle pa spēlē ejot, ģērbē motivatoram ir jābūt trenerim. Ja treneris nespēja motivēt, tad, nu, principā jāmeklē vaina viņa darbības metodēs. Un šeit arī, manuprāt, sevi iegrauž, jo
Viņš runā par motivāciju, bet, ja mēs runāsim par taktisko lietu, viņš spēlē dažādus spēlētājus ārpus savām pozīcijām. N'Golo Kanté, spēlētājs vislabākais, manuprāt, holding midfield spēlētājs visā Anglijas Premierlīgā, spēlē kā attacking midfielders. Nav runa par to, ka viņš tur spēlē slikti, bet viņš neizmanto savu spēlētāju labākajā pozīcijā. Nu, viņš ir izteicies, kāpēc viņš tā dara, tāpēc, ka viņam patīk Jorginho, kurš ir tehnisks spēlētājs, bet Kanté sev ir jau pierādījis divkārtais Premier League čempions ar divām dažādām komandām un bija viens no galvenajiem cildinātājiem, lai Leicester uzvarētu tajā sezonā attiecīgi jau Premier League. Tā kā tas pirmam kārtām, otram kārtām Giroud sāga. Giroud sev pierādījis Premier League ar vārtiem, bet Giroud laukumā netiek. Pagājušajā spēlē pret Arsenalu impotents uzbrukumā, Giroud atkal nāk tikai spēles beigās no soliņa. Tā kā Sarri šobrīd jau uzsāk sezonu labi un izmainīja komandas to domāšanu struktūru spēlē šādi, bet, ja mēs skatāmies no pagājušā sezonas, reāli nekas īpaši nav mainījies no sliktās sezonas ar Conti. Tāpēc šobrīd var spriest par to, ka Sarri arī nedaudz zaudē grožus no Chelsea's komandas un tas paver tikai iespēju Manchester United, tas paver iespēju Arsenal apsteigt Chelsea jau šajā te ceturtajā vietā, kur atrodas, un tā ir pēdējā Champions League vieta. Atcerēsimies tālāk augšā Liverpool, Manchester City un Tottenham Hotspur, protams, kas vakar pēdējā minūtē izrāva uzvaru, ļoti svarīgu uzvaru, kā arī Svings guva uzvaras nesošos vārdus. Tā kā Chelsea arī savas problēmas, šobrīd tiek daudz runāts par to, ka Morata pamdīs komandu, pēdējā spēlē arī nebija pieteikumā, redzēts viņš esot Madridē. Jautājums, vai viņš pievienosies Atlético Madrid, bija runas arī par Seviļu, ka viņš varētu pievienoties Seviļā, nu netic, ka viņš varētu pievienoties atpakaļ Real Madrid, bet Iguains jau grasās un krāmē koferis, lai dotos uz Chelsea. Šis spēlētājs, kurš šobrīd atrodas AC Milan, pirms tam arī Juventusā un Napoli spēlē, tā kā bijušiem arī Real Madrid spēlētājiem šobrīd jau iespējams būs bet pirmoreiz Premier Līgā. Tā kā transferi ap Chelsea ir, meklē viņu uzbrucēju, vai viņi to atradīs, Morata sev nepierādīja līdz galam, Giroud Sarri neuzticās, līdz ar to viņi vēlās jaunu uzbrucēju. Bet es pieņemu, ka ar to problēmas nebeigsies, jo tiešām nav liela uzticība Sarri, kā viņš varētu komandu vadīt pilnībā līdz galam, kā viņš pats izteicās, komanda nav motivēta. Līdz ar to ļoti sarežģīta mums būs cīņa un ļoti saspringta cīņa būs par šo te ceturto pozīciju Anglijas Premierlīgā. Es vēl ar vienu uzskatu, ka tituls tiks sadalīts starp Liverpool un City un šis tik tiešām es arī pirmo reizi laikam šajā sezonā teikšu, ka varētu būt Liverpools gads, jo viņi vinnēja tādas spēles kā Brighton ar rezultātu 1-0, sarežģīta spēle vinnē un dabūt 3 punktus. Citā sezonās viņi būtu nospoši neizšķirti vai pat zaudējuši. Viņi daudz vārtu mačā pret Wolverhamptons Wanderers. Nē, satavienies pret Wolves, nē, tas bija pret Crystal Palace, Wolves spēlē pret Leicester, arī 4-3 rezultāts. Pret Crystal Palace uzvar ar rezultātu 4-3, da atgūstās sarežģīts mačs, vēl sarknā kārtīt Milneram un tā tālāk. Līdz ar to šādi te mači nāk par plusu arī mentalitātei Liverpools, un atcerēsimies, viņi palikuši tikai divos turnīros un divos svarīgākajos, Premier Līgā un Champions Līgā. Tā kā grib no šodien arī jums kaut ko palūkt, ja jums ir kādi komentāri, par ko vajadzētu parunāt. Šeit soda laukumā droši atslēgt komentāru, par kādu tēmu man pieskarties. Nākamies soda laukumā, ja pieslēdzāties mums šodien, paldies. Tiekamies nākamajās translācijās. Vislabi, tiekamies trešdien.